Okay. Labdien, cienījamās dāmas, godātie kungi. Es vēlos atvainoties par aizkavēšanos, kā par manu optimistisko redzējumu, ka mēs domas sēdi varētu noslēgt līdz pulkstens 13. Par aizkavēšanos šodien šai translācijai preskonferences attiecībā par Balnauda pašvaldības budžetu. Tad, ko mēs ar deputātu balsu vairākumu esam šobrīd pieņēmuši. Nav vieglākais budžets, jāskatā manā darba pieredzē, bet paldies deputāt par atbalstu tie, kas vēl joprojām uzticās un ir gatavi atbalstīt un kopīgi strādāt. Ja mēs runājam šobrīd par finanšu situāciju, kas ir šobrīd Balnauda pašvaldībā, tad vēlos jūs informēt par to, ka no rīta šodien, 25. janvārī, tātad konta atlikums Balnauda pašvaldības kontos bija 1.849.786,71 €. Tas gan, tā jāskatā, gan dotācijas ceļiem, tāpat ir valsts kasē, ir 1,140 miljoni, tātad uz, un šogad esam samaksājuši jau gandrīz 1,5 miljonu dažādus rēķinus, algas nodokļus. Šobrīd apstrādē rēķini ir uz summu, kas sastāv 750 000 €, attiecībā uz gada sākumu tas ir par 250 000 vairāk. Diemžēl man nebūs šodien atbildes uz to, cik ir rēķini, kas nokavēti termiņi. Man gribētos teikt, ka tādu nevajadzētu būt, bet ja tāda arī ir, tad to nevajadzētu būt daudz. Bet es pacientīšos precizēt līdz dienas beigām, un tad vai ir šādi rēķini, kur ir nokavēti. Jā. Tāpat arī šogad, ja šajā mēnesī atmaksājuši procentu likmi 221 000. Kredīta portfelis, kas parasti interesi iedzīvotājs man Balnauda pašvaldībai šobrīd sastāda 7,47%. Nu, pēc finanšu grāmatības nodaļas vadītājas, ja mēs šogad paņemsim pilnā apjomā kredītus, kā mēs to esam diskutējuši komitejas un domes sēdē, tas varētu pārsniegt 8,5%. Lielākais, kas Balnauda pašvaldībai kopā apvienoties vai pirms reformas ir bijis, tie ir bijuši 9,2%. Tātad pēc normatīviem aktiem pašvaldībiem aizņēmums var būt ne lielāks par 20% no budžeta. Tātad jūs saprotat, cik tālu mēs esam. Tālāk attiecībā par budžetu šobrīd, nu, arī šodien sēdas gaitā, apspiedas gaitā, es izteikšu, iespējams, subjektu manu viedokli, ja ka tajā brīdī, kad finanšu un grāmatas nodaļa un arī izpildu varā sāka prezentēt budžetu, saprata, ka tas nav viegls un pieņemšana nebūs viegla. Teica, ka ja mēs neko nemainām, tātad dzīvojam pa vecam, kuri visi ir nodarbināti, visi runājot ar iestāžu vadītājiem, ar darbiniekiem, visi ir ļoti nosvogoti un visi ir ļoti vajadzīgi. Tad, un iestādes visas ir vajadzīgas un mums visi vajadzīgs sniegtu pakalpojumu. Tad, lepinti, un to, tā, tie pasākumi, kas šobrīd ir ieplānoti iestādēm un tie ir ļoti un tur neko nevar mainīt. Kā piemēram, mēs šajā nedēļā plānojam organizēt arī sporta laureāto, un tad notiks gan sporta laureāts, gan arī jauniešu pasākums. Tāpat arī mēs arī netaisamies atteikties no arī skolotāju godināšanas gada nogalē, bet kas ir pamainījis par šo pašo nedēļu, par to, ka mēs tomēr spējām pārliecināt pasākumu organizatorus, ka mums ir jāatsakās no
kafijas pauzes pēc pasākumā, ka mums ir iespējami jāatsakās šobrīd arī no ziediem, ka šajā pasākumā būtu jādāvina lauri. Viņi ir pelnījuši ziedus, kas šobrīd vienam pasākumam izmaksā 200 eiro. Un kopīgi šis kafijas galds kopumā tas būtu ietaupījums. Šobrīd šajā situācijā atrodas šīs iespējas. Ja mēs atkal atgriežamies kārto reizi par to, kas radīs šādu situāciju, ja, tad es vēlos teikt, ka par šo iespējamu situāciju, kā mēs nonāksim šādā grūtā situācijā, tad mēs esam runājuši dažādos līmeņos, dažādās platformās par to, ka tīpaši Latgales pašvaldībām, pierobežas pašvaldībām ir nepietiekams finansējums. Ka tas sadārdzījums, kas šajā gadā ir ieplānots, krietni pārsniec pieejamu pašvaldības resursus. Tur es atradīšu arī tos dokumentus, kurus arī jau domes sēdē to tātada. Valnoda pašvaldības budžeta palielinājumu šajā gadā pēc Finanšu ministrijas prognozēm pirmais, ko Finanšu ministrijā mums sniedza, bija plānots, ka budžets palielināsies par 700 tūkstoši eiro. Salīdzinājumā ar pagājušo gadu, kas bija 1,9 miljoni. Tāpēc, ka 1,2 miljoni mēs atļāvāmies arī kaut cik novienādot atalgojumu, jeb izveidot pašvaldības darbinieku atalgojumu sistēmu, kur vismaz kaut cik darbinieki ļustos novērtēt un vienlīdzīgi pildot vienādus pienākumus, saņemot ļoti līdzīgus atalgojumus. Jāpiebilst to, ka šis atalgojums, kas ir pašvaldībā šobrīd darbiniekiem, ir balstoties uz Latvijas normatīviem aktiem, kāda ir minimālās un kāda ir maksimālās, mēs esam ļoti tālu no tā, kādām būtu nepieciešams atalgojumi. Un tad šis atalgojuma izmaiņas, es jau deputātus arī brīdinu, ka tas mums izmaksās vairāk nekā mūsu budžeta palielinājums. Tas viss ir uz pašvaldības rezerves. Tāpat arī pagājušajā gadā jau bija procentu palielinājums. Protams, pirmajā sākumā tas likās krietni mazāks, bet beigās mums pagājušajā gadā procentu sadārdzinājums, bankas aizņēmuma procentu sadārdzinājums izmaksāja gandrīz, nu, ne gandrīz vairāk nekā 700 tūkstoši, un to mums neviens nekompensē. To mēs kompensējam no tā, ka iepriekšējā gadā mums bija rezerves. Šajā gadā, protams, mums kompensē, jo tikai daļu tas, kas ir sadarbs attiecību pagājušo gadu, un tie var būt līdz 400 tūkstošiem. Iepriekšējā gada sadarbs, kas ir šobrīd tie paši 400 tūkstoši, atkal mums ir jāsest no pašvaldības budžeta. Minimālās algas palielinājums mums kopīgi ir palielinājis par 500, izmaksas palielinājis par 523 tūkstošiem eiro. Jau vairāk kārt pieminētais tātad deinstitucionalizācijas projekts, kas šobrīd apspāriet pilnīgi uz pašvaldību finansējumu. Tātad, ja mēs pagājušajā gadā mēs maksājam 830, šogad atsakoties no virkne pasākumu, ko mēs varam neiztenot un veicot optimējumus, tas izmaksās 460 tūkstoši eiro. Apsaukt no pašvaldības budžeta. Jā, vēlreiz atgādināšu to, ka tas budžeta palielinājums šajā gadā pēc Finanšu ministrijas aprēķina bija 700 tūkstoši eiro. Tad, pateicoties Evikas Siliņas premjerministras atbalstam, mums vēl piešķīra 300 tūkstoši miljonus. Tas kopējās sadardzības, es nerunāju ne par degvielas sadardzinājumu, ne par pat kaut kādu citu preču un pakalpojumu sadārdzinam, mums ir palielinājies vairāk nekā 2,5 miljoni. Ko to darīt? Ja, protams,
Ko saka jūsu iedzīvotāju skaits samazinās, samaziniet darbinieku skaitu, samaziniet iestāžu skaitu. Protams, tā var darīt, un daudzi pašvaldības dara, kā runāt ar kolēģiem, daudz ko Latgalē, ka mēs visu esam noņēmuši valku teritorijas, atstājot vienu cilvēku pagastā, vai pat tā nav. Jā, ir novadi, kur ir viens pagasta vadītājs uz visu novadu. Vai tā ir normāla valsts pārvaldības praksē? Es teikšu jums, ka nē. Vai mums katrā jābūt pagasta pārvaldes vadītājiem? Es arī teikšu, ka nē. Tāpēc šobrīd mēs kopīgi ar deputātiem, tiem, kas vēlēsies to darīt, un izpildu varu, nāksim kopā un kopīgi meklēsim risinājumu. Ja būs jāatbrīvot cilvēki. Mēs varam to nedarīt, un vienīgais, kas šobrīd tiek izskanies pārmetums, ir tas, ka es neesmu iedevis sarakstu ar tiem darbiniekiem, kas man jāatbrīvo. Es varu paskatīties uz situāciju pilnīgi otrādi. Mēs varam iedot sarakstu un vienoties, ka noteiktajā laikā pie Balu noda pašvaldības ēkas stāv 5-6 autobusi un aicinājumu braukt piketēt par to. Kāpēc to, ka mums šobrīd pašvaldībām nav pietiekošs finansējums, mums par to ir jācieš darbinieki. Vai no tā, ka pašvaldībā vai pagastā katru dienu nebūs pieejams pagastā vadītājs, vai no tā pasliktinās pakalpojums? Es teikšu, ka jā. Vai kritiski? Atkal atbildēšu, ka nē. Tāpēc šāda situācija arī par šo finanšu situāciju man ir rosinājusi uz šādām tikšanās ar jums caur sociālam tīkliem. Pieļauju, ka šāda prakse arī turpināsies, kur es varēšu jums detalizētāk izstāstīt, kādi plāni un kā mēs rīkojamies. Kāds bija mērķis šai ažiotāžu? Kur tad palika tie 4,8 miljoni, kuru tad iespējams iztrūk? Tas ir tās nepiepildītās vajadzības, no kuriem daudziem no mums nebija vēlmes vai gribēšanas atteikties. Tad, kad mēs parādījām to, ka mēs šobrīd nevaram, vai es tā turpināt, tad daudziem radās iespēja no kaut kā atteikties. Protams, arī tas vispirms attiecas uz mani. Un tad tālāk uz katru darbu, cik un kādi darbi tiek noslogoti. Mēs vienosim par vienādu principu, kāda ir jābūt darbinieku darba apjomam, lai saņemtu noteikti atalgojumam. Un jebkurā gadī mēs esam stipri tālu no tā, kādu mēs gribētu arī pašvaldības atalgojumu. Jo šobrīd minimāla alga ļoti tuvu tam, kādus paņem speciālistus, kur nepieciešama izglītība. Vai autobusa šoferim jāsaņem nepilnu 100 eiro algu vairāk nekā cilvēks, kurš dara vienkāršu darbu? Nē. Mums ir ko darīt. Varbūt arī caur šādu provokatīviem izaicinājumiem varbūt sadzirdēs. Mēs ar cerībā, un ja šobrīd ir kādam cerības, ka nākošais, jeb jaunais izlīdzināšanas fonds, tai skaita Latgales pašādi būs labāks, tad es būšu ļoti priecīgs, un es esmu gatavs publiski atvainoties, jo es uzskatu, ka tāds tas nebūs. Mēs esam gatavi reformām. Šajā domes sēdē, protams, vai apskatās tam, ka tika izskanēja priekšliekums, ka man ir jāuzņemas atbildība un man ir jāatsakās no domes priekšsēdētāja amatā. Tas ir labs piedāvājums. Ja patiešām es būtu no savas puses izdarījis visu un tikai mana vaina būtu to, ka šādi situāti mēs esam nonākuši, iespējams, es to darītu. Šajā brīdī savās jums pateikt, uzrunāt jūs to, ka šajā brīdī es to neplānoju darīt. Esmu gatavs vadīt nu, Balu noda pašvaldību, atrisināt šo sarežģītu situāciju, un tad jau nākamajās vēlēšanas, kungi un dāmas, jums būs lemt. Jo attiecībā par finanšu situāciju, cik tā ir slikta un dramatiska, to parādīs laiks šī gada budžeta beigās. Mēs varam skaļi runāt, manipulēt ar skaitļiem, bet man radās priekšstats arī pēc šīs domas sēdes,
Ka vienīgais iemesls šai ažiotāžai ir mana demisija. Šobrīd mēģināšu atrast arī sociālos tīklos, jeb Facebookā Kristians man ir arī palīdzējis par jautājumiem. Varbūt uzdodiet jautājumu, un, ja jums ir iespēja uzdot jautājumus, tad šobrīd esmu gatavs uz to atbildēt. Viens no jautājumiem gribētu dzirdēt, kā pašvaldība iebrauc ar tik lielos parādos, kuras speciālisti, kuri atbildīgi par šiem jautājumiem. Runājot par parādiem. Vēlreiz uzsveršu, ka 4,8 miljoni tas nav parāds. Tā ir iestāžu vajadzības kādi vai administrācijas iestāžu un darbinieku vajadzības ar tām pasākumiem un tām lietām, ko viņi vēlētos, ja nevēlētos mainīt, kas mums varētu sagaidīt, ja mēs neko šajā dzīvē savā struktūrā nemainītu. Parāds saistībās mums uz doto brīdi ir 7,47% no 20 atļautajiem. Mēs monitorējam situāciju un skatāmies, kā maksimāli izdevīgāk, saimnieciskāk risināt šos jautājumus. Man jāatvainojas uzņēmējiem un pakalpojumu sniedzējiem, kas nereti tas ir bijis uz uzņēmumu pakalpojumu sniedzēju rēķinā, ka mēs esam aizkavējuši vai laicīgi neesam nomaksājuši rēķinus. Šajā gadā mēs pieliksim visus pols, lai šāda situācija neatkārtojas. Otrs jautājums, kāpēc sociālā sfēra atstāta novārtā visiem ceļa augas, pedagogiem, medikiem, ar ko mēs atšķiramies? Kāpēc šajā sfērā neatbilst atalgojums ņemot vērā mērgrupas un kādam ir jāstrādā? Piekrītu, ka sociālā sfērā atalgojums ir viens no zemākajiem, ja balstoties uz labklājības ministrijas ierosinājumiem, ir šis atalgojums ir samainīts un šobrīd ir algas, jeb algu tarifa likme ir palielinājusi, bet ne visās sfērās. Un tas ir ļoti tālu no tā. Bez tam sociālā sfērā, es pirms ar zemu atalgojumu un to, ka šajā sociālā sfērā strādā tikai cilvēks, kuram atbilstoša izglītība, arī vienmēr, ja bieži trūkst cilvēku, kas šajā sfērā strādā. Piekritu, ka tas ir netaisnīgi. Varbūt vēl kāds jautājums. Jā, par pedagogiem, protams, mēs skatāmies pedagogu atalgojumu, to, kādu redzamies šobrīd būs, kas mums šajā gadā, varbūt arī pieskarties pie budžeta, šajā gadā pedagogu atalgojums mums balva nauda paša, jebkurai pašvaldībai, vispār izglītojušās iestādēs kategorijā, pēc būtības mums pedagogu algās vispār nebūtu nekas jāmaksā. Izņemot varbūt atsevišķas, iesaka tā, brīvprātīgie pašvaldībām uzņemtās funkcijas, kā sociālais pedagogs, ievēt varbūt psihologs, varbūt kā skolotājs, jā, vai logopēds, ko nesec no tarifikācijas. Jā, sēc logopēdu, jā, tad logopēdu sēc, nu, ir, kuru tad mums, vai tas ir, manuprāt, internetā skolotājs, tas varētu būt arī, jā, tad mums būtu jāmaksā šī skolotāja likmes. Bet ņemot vērā, ka skolēnu nepietiekamību klasēs, mēs saņemam krietni mazāk atalgojumu nekā spējam nodrošināt programmu, mums šajā gadā vispār izglītības iestādēs ir jāapsamaksā no pašvaldības budžeta, ko mēs varam nemaksāt un tērēt citām vajadzībām 350 tūkstoši eiro. Palielams, ka šobrīd ņemot vērā, ka ir mainīta skolotāja likme arī pirmskolas izglītības iestādēs, ja mums šodien papildus no budžeta ir prasījis 327 tūkstoši eiro tieši bērndārza skolotāja audzinā. Protams, mūsu brīvprātīgā griba, kas ir uzturēt balvu profesionālo
izglītībās iestādes novirzienu, tas mums arī maksājas 64 tūkstoši vai pat 65 tūkstoši eiro. Raugoties no finanšu ministrijas puses un izglītībās ministrijas puses, no varam puses, šīs ir brīvprātīga iniciatīva, un viņi mums jautā, kāpēc jūs to darat, priekš kam jūs to maksā, atsakieties no tās. Šajā gadā mēs esam paredzējuši arī finansēt arī bērnu brīvpusdienas. Protams, man rodas darbiniekiem jautājums. Ja jūs plānot, ja jūs priekšsādētāji plānot man samazināt algu par 20%, lai saglabātu bērnu brīvpusdienas, kas ir nesamērīgs, vienā mēnesī tas, ja cilvēkam alga 1000 eiro kā speciālistam, viņam samazinās uz par 200 eiro. Tad es, viņi saka, es 10 mēnešus varētu nomaksāt brīvpusdienas. Brīvpusdienas, protams, ir arī sociāla brīvprātīga funkcija. Es tieno, ir kāds jautājums. Es piemēram, tas, ka mēs esam nokavējuši, tas ir kaut kā optimistiski. Labi, paskatāmies citos. Jābūt, kam ir jautājumi šobrīd vēl nāk, tad, nezinu, jautāšu Viktoram, tad šis ieraksts attiecībā uz YouTube, viņš būs pieejams arī publiski turpmāk, vai ne? Jā, tātad, cienījumas dāmas, godā tie kungi, visi tie, kas varbūt nav bija iespējas skatīties tiešraidē, manuprāt, ir gandrīz 200 cilvēku, kurā brīdī vairāk, kurā brīdī mazāk skatījās arī YouTube kanālā tiešraidē. Aicinu noskatīties to un lai rastu vairāk situācijas. Ja varbūt, ja attiecībā pozīciju, opozīciju, ja kāds no žurnālistiem, to es saku, ja kāds, tā ir situācija, kad kāds no deputātiem iebilst pret priekšsēdētāju viedokļā, ka tas noteikti ir opozicionārs, absolūti tam nepiekrītu. Varbūt tā, ka viņi savādākā formātā ir izteikuši savu neapmierinātību. Tā ir viņu politiskā griba un izvēle. Vai viņa ir pozīcija vai opozīcija, to gan ir pasaka, viņa nevis viņu vārdi, bet viņu darbi. Laiks rādīs, kādi būs viņu darbi, mēs skatīsimies, vai tā ir pozīcija vai opozīcija. Man reizēm ir skumji, ja ne visi deputāti, tiepiši tajos lēmumos, kur atbildīgi, atturās vai nepiedalās balsojumā, vai vispār atstāja domas sēdes telpas. Es tā neesu darījis un uzņemos atbildību. Es neesu gatavs uzņemties atbildību par nepietiekumu finansējumu pašvaldību funkciju nodrošināšanai. Kolēgi, ir vēl jautājumi, kur neredzam viņus, ne? Tu biji tur, jo tu teici, ka tu jūs ingiņas. Nosauca. Nosauca, jā. 120. Paldies visiem šiem 120 cilvēkiem. Paldies par tā ziņām un atbalstu ka par sapratni. Un... Protams, kopīgi ar iestāžu vadītāju mēs risināsim šo jautājumu, bet atkārtošas kategoriski nepiekritu tam, ka mums nepietiek finansējuma, tad to ir jācieš darbiniekiem. Man atbildība izvērtē, cik šis darbinieks ir noslogots, vai patiešām viņam ir ko darīt pilnas 8 stundas, par ko mēs atbilstošie, viņa profesija un kvalifikācija maksājam. Ja nē, tad iespējams jāpaskata vai no darba apjoms, vai no sodas, vai no atalgojums. Paldies vēlreiz visiem, kas šobrīd ir skatījušies un skatās gan domes sēdi, gan arī šo tiešraidi. Par turpmākam tiešraidiem jūs informēsim nākamreiz. Iespējams, es varu, iespējams, darīšu varbūt no savā privāta profilā, lai nenokļūtu interešu konfliktā. Šobrīd arī patiešām gan IT nozares speciālisti to nodrošina, gan arī sabiedriskā tiesa speciālisti, ka tas nav, netiek izmantot pašvaldībās resursi. Šobrīd atļaušu kā preses konference priekš tā,
lai skaidrotu situāciju. Vēlos uzsvērt, ka Balvu noda pašvaldībās finanšu situācija ir stabila, kontrolējama, bet tā nav viegla. Un mums ir risinājumi, kā iziet. Mēs esam runājuši ar finanšu ministru, ar finanšu ministrijas darbiniekiem, ko esmu saņēmis arī apliecumu no tā, ka mēs kopīgi katrai Latvijas pašvaldībai atradīsim risinājumu. Ar šādu cerību arī šobrīd teikt paldies, lai jaukas brīvdienas un veiksmīgs šis jaunais finanšu 2024. Gads. Kristēn, ir jautājums? Ir jautājums, pagaidiet. Vai garš jautājums? Kāda grāzē finansējuma bāzera apsaimniekošana? Tika realizēt vai tika nopiek kāda? Jā, tā tu līd. Garš jautājums. Cienījami klausītāji un skatītāji, šeit varbūt arī jautājums, jebkura formāta jautājums, centīšos atbildēt ne tikai par budžetu, bet kopumā par to, kas notiek arī Balvu novadā, cik spējuši tik atbildēšu. Jautājums ir sekošs, no rīta var ienācis jautājums. Tātad, kur un kad tika realizēts finansējums Balvu ezera apsaimniekošanā, vai tika nopirts kvadratcikls un cik ierīces, kas un citas ierīces, kas palīdzēs apsaimniekot Balvu ezeru. Balvu ezera apsaimniekošanas projekts, cik man ir informācijas, tad šobrīd ir realizācijā. Man vakar, aizvakar bija saruna projekta vadītāju. Tātad, projekts ir noslēdzies. Šobrīd mēs kārtām dokumentāciju priekš tātad finansējumā saņemšanas no šiem fondiem. Tika viena no ierīcēm, varu pasaukt sarvītu arī, jā, tika iegādāt arī niedru pļāvējs, kā arī tika iegādāts kvadraciklus. Šobrīd te atrodas Balvu noda administrācijas rīcībā. Pagājušajā gadā tika izmēģināti, kā darbojās pēc atļaujas saņemšanas, tika izmēģināt, kā darbojās šis niedru pļāvējs. Tad tur nevajadzīgas pēc gan atļaujā vadīt šo laivu, gan arī iemaņas, kā to darīt. Ceru, ka tas viss bija veiksmīgi un labi, arī kur ar projektu vadītāja. Un šobrīd tiek gatavoti dokumenti priekš pilna apjoma finanšējuma saņemšanas. Vai kvadraciklus bija gādāts no ezera projekta naudas? Nē. Nē, cits projekts, labi. Tas, jā, tātad kādas iekārtas tika iegādātas šī projekta ietvaros? Šī projekta ietvaros iegādājāmies niedru pļāvēju un niedru un izpļautu ūdenszāļu savākšanas grābekli. Divas ierīces. Cik liela apjoma mēs pagājušajā gadā izmantojam, vai šī pieredze bija veiksmīga? Tātad pagājušajā gadā mēs uzsākam niedru izpļaušanas, tātad izmēģināšanu Balvu ezerā. Projekta ietvaros ir paredzēts niedras izpļaut 10 ūdens tilpnēs Balvu novadā. Tātad mēs pamēģinājām šobrīd tikai Balvu ezerā. Šovasar mēs to turpināsim, jo šim procesam ir ierobežojums, respektīvi pēc tehniskajiem noteikumiem mēs varam izpļaut niedres no 1. jūlija līdz 30. septembrim. Citā periodā to darīt nevar. Jā. Paldies. Nekur tālu, tātad kvadraciklus. Tātad kvadraciklus tika nopirkts no cita projekta. Jā. Paldies. Paldies par atbildi. Tātad gaismu. Vēlreiz, kā arī vai inspektors būs aktīvi uzraudzījis Balvu ezeru? Balvu ezera ir, protams, inspektors, ko neaugo Balvu noda domē, bet Balvu ezera uzraudzību un ir nepieciešami resursi, kas ir motorlaivā uzrauga arī Balvu noda pašvaldības policija. Protams, ja jums informācija ir, ka notiek kādas nelikumīgas vai zvēve, kādas citas nelikumas, cenšieties operatīvi par to ziņot. Ja, un tad arī pašvaldības policija bija ar diskusijas par ļoti aktīvu par to,
pašiem ūdens motocikliem. Mums šodien viens no, protams, neatliekam darbiem šogad būtu jāpieņem arī tomēr sadalot Balvu ezeru ar izmantošanas zonās, ko mēs esam arī ļoti ilgi vilcinājušies, nevarot vienoties, kur var braukt ar motoru laivām un ūdens mačiem, kur nevar. Es domāju, ka šajā gadā mēs noteikti to tiksim galā un to šo teritoriju parādīsim arī vienoties gan par to, kur var un kur šis pontons, ne pontons, jā, šī plostiņš vilnīties varēs pietāvoties. Vēlos tikai vēl pateikt to, ka sadarbība Balvu pašvaldības partneriem ar nevalstisko organizāciju Vadu vidi ir apstiprināts arī projekts par pontona laipām, ko ir jāuzstāda nu, pavasarī vasaras sākumā. Tad arī skatītos, kur labāk un efektīvāk arī šim tātad pontonu, ne pontonu, bet postījumu arī pietāvoties. Tīrīt lauka zāles. Jā, lauka zāles ir jātīra. Tad arī Eiropas valsts liek ļoti šiltas aizliegumu paturēt zīvis. Par zīvīm. Jā, mēs arī katru gadu iesaistāmies arī zivju fondā un lūdzām tātad arī papildināt zivju fondu. Un tad, tātad, un atbilstoši katra ezera specifikai, tad arī tiek arī papildināt zivju fonds, bet nu, tur tā nevar skatru savu galvu, tad mēs arī piesaistām, protams, arī makškerniekus, vai patiešām redz, ka nu, tās zivis arī ir, un paldies arī par tiem, kam bija iespēja un atsaucās. Vietur saka, paldies, paldies, jā. Vēl, garas vēstules vēl ir. Tik viegli netikšu varam. Tīks visināšas jautājums algas, tīks palielinātas, jā, par sociālajiem. Teik, ka mēs šogad palielināsim, man izskatās, nu, pēc jautājuma būtībās izskatās, ka šis jautājums ir no pansionātiem par algām. Es būtu pārlieku liels optimists, ja es teiktu, ka šajā gadā mēs būtiski palielināsim jums algas. Protams, minimālas algas palielinājums kaut kādā mērā ir ietekmējis arī jūs atalgojumu, ja, un mums būtu jāpārskata šis. Vienīgi mēs to varam darīt, pārskatot varbūt arī iestādēs iekšējos rezervēs un pieņemsim paskatoties, ir kaut kādi citi speciālisti, darbinieki, kurus pienākums aizstāt cits un tādā veidā šo algu fondu, jo algu fonds šobrīd pēc iestādēm nu, nav palielinājies. Ja, un tad mēs varētu skatīties, kā atrast rezervēs iekšējā formā, bet tas ir tikai mans absolūti interpretējums. Esam gatavi. Man ir pieejams mans telefons, mēs varam sazināties un kopīgi meklēt risinājumu. Paldies par jūsu uztaigošo jautājumu un nekautrēties, sūtiet man ziņas, sanāksim kopā. Nu, es būtu patiešām pārlieku liels optimists, teiktu, ka šodien kādai nozariet, arī šajā sociālā jomā mēs jums palielināsim algu. Varam atgriezt, varbūt pēc mēneša, pēc diviem, bet šajā brīdī es tik droši nebūtu. Tad, kad mēs iziesim struktūrālas reformas, mēs sapratīsim, kas un ko mēs to varam ietaupīt. Tiešām tajā brīdī mēs varētu. Struktūrālas reformas ir paredzēt, ka šobrīd atkārtošos tātad vēlreiz. Izpildītāji vai vietnieki gatavo vienādu pieeju, nu, kur tas ir iespējams, ja, ka pieņemsim kā sētnieka apjoms, cik uz vienu kvadrātmetriem vai kur ir paredzēti sētnieki vai citi darbinieki. Man vieglāk runāt par sētniekiem, jo nu, to var pateikt apjomu, pieņemsim, tas ir viens hektārs, viena sētnieka teritorijā ir viens hektārs, tātad tā ir viena slodze, ir mazāks, tātad ir mazāk. Bet šobrīd mēs runājam par uzkopjumu teritoriju. Es teiktu, ka pilnīt atpult, tātad šeit arī jautājums par tiem cilvēkiem, kuri netiek laisti pensiju, nu, pelnīt atpult, tātad nav kas strādā.
ja darbinieks atbrīvos no darba, tad visi pienāk. Protams, atbilstoši izvērtēšanas, mēs arī bez noteiktu algoritmu izpildu institūcijas, tad izskatīsies kāda ir šo darbinieku sociālā situācijā. Un tad arī, ja ir jāsamazina, pieņemsim, kaut kāda nozara darbinieki, ja tad, protams, tiem cilvēkiem, kur ir kaut kādā iztika, tad, nu kā pieņemsim, pilnīgi atpūta, ja cilvēks atrodas pensijā, tad, manuprāt, ir tad jādod iespēju tiem, kas šobrīd neatrodas pensijā, vai ir pirms vecumā tīpaši. Tāpēc par arī par šo algoritmu, ja arī iestādēs, kurās mēs redzēsim, ka ir nepieciešams šo darbinieku samazinājums, tad arī tiks iedots, patiesībā jau ir izvērtēšanas dokuments, uz kā balstīties arī iestāžu vadītājiem. Kā piemēru var minēt, ka ar Viļakas pilsētas pārvaldē arī kā piemēram, bija algotas divas apkopējas, šobrīd viens apkopējas, tas tika samazināts, balstoties uz šo izvērtēšanu. Kristian? Ir vēl jautājumi. Es jau domāju, vai tu vieglāk. Tā līna raksta. Tā, pagaidi. No, citus sociālisti. Nē, vai tiešām atalgumus jāsazmē tiem, kas tā jau ir zemes? Man grūti nokomentēt, ko nozīmē zemes atalgumus. Protams, ja tā ir minimāla alga, tad vai es tur nav ko samazināt? Tiem, kas netiek atvaļināma. Kā nākās, ka nav aizvietotāji tiem, kas netiek atvaļināma jau ilgstoši? Tā mēģinu saprast. Kā nākās? Kas netiek atvaļinā jau ilgstoši? Kā, ja nav kas aizvieto, atvaļinā netiek. Nu, šādai situācija, ja nav kas aizvieto un cilvēks netiek atvaļinājumā, tā nav pieņema situācijā. Nu, man šobrīd man nenāk prātā, kas tā būtu par profesiju, kuru nevar, kur darbinieku nevarat aizvietot. Es zinu, kā ir manā pieredzē tādi bijuši pagasta pārvaldžu vadītāji, kuri nebija vairākus gadus atvaļinājumu, uzskatot, ka viņa darba pienākumus neviens nespēja pildīt. Bet nu, pagājušajā gada pieredze parādīja to, ka var aizvietot. Nu, ja jūs varat atsūtīt, kas tā ir par profesiju un ka cilvēks, nu, darba likums nepieļauj to. Nu, protams, mēs nevaram piespiest ar varu atvaļinājumā, ja, bet jebkurā gadījumā nu, ir zināms, kā to visu motivēt. Man nenāk prātā, kas tas būtu par profesiju, kuru nevar, nu, kas specialitāte, kuru nevar aizvietot. Varbūt kaut kas ļoti oriģināls un specifiskas zināšanas. Tad, tagad ir arī citos sociālos tīklos. Nu jā, man ir vairāk jautājumu rakstā Līga. Pirmais, kad beidzot samazina nenormālu uzpūstošu status? Jā, mēs tos šogad samazināsim, bet balstoties izvērtētiem kritērijiem. Kāpēc pie tik liela štata skaita novads nesazinās, piemēram, ar zemes nomniekiem, kad tuvojas nomas beigu termiņš, bet tā vietā uzliek uz izsoli, vai tiešām nav iespējams normāla komunikācija. Līga, mēs cenšamies sazināties, bet tā, ka mēs šodien ir domes sēdā skatījāmies ar vienu jautājumu, kur dažādi mainoties speciālistiem vai arī mainoties kadastra numuru, mēs varam palaist garām kādu nomas līgumu vai tad lūgt varbūt arī pašiem nomniekiem paskatīt. Mēs cenšamies pietiekuši saprātīgos laikos arī informēt nomnieku, kā beidzies nomas termiņš un ka pieļauj, ka ir bijuši gadījumi, ka tas ir palaists garām, to es atvainos un mēs rūpīgāk pievērsīsim tam uzmanību.
Jā, runāt par nenormāliem štatiem Līgā, tad šobrīd, nu, pieņemsim par nomas līgumiem atbild noteikti nekustamā īpašuma nodaļa un tie speciālisti un par nekustamiem īpašumiem tur viens vai divi darbinieki ir, kas tāpēc, nu, ja kādā citā nozarē ir vairāk, tad nu, ja kādā ziņā tas neietiekmē nomas. Ja šobrīd, varbūt mēs redzēsim, ka tas tendenciozi, ka varbūt mēs netiekam galā ar kuru nozīmi, mēs varam vienkārši pamainīt darbinieku nodaļās, ja pielikt kaut kur, tur, kur tie vairāk noslogoti un mazāk, tur, kur tie nav noslogoti. Bet tagad es runāju izpildvaras vārdā, kas varbūt nav priekšsādātāja kompetence. Jā, kāpēc vajag bibliotēku pārcelt uz mūžu, ja tagad esošās telpas ir izremontētas gan visumā kvalitatīvas? Šāds iegribas ir pilnīgi neracionālas. Par bibliotēkas pārvietošanu Balvu pilsētā uz Balvu mūžu tika izvērtēts šie piedāvumi, kā mēs varam apsaimniekot Balvu mūžu. Un tātad viens no piedāvājumiem, kas, nu, protams, mēs jau galīgu lēmumu neesam pieņemuši, bet šis ir šī gada jautājums. Protams, izremontētās telpas ir arī tagad esošajās Balvu noda bibliotēkā, ja un tur pietiekoši labi un kvaliti apstākļi Balvu centrālās bibliotēkas darbiniekiem. Bet ņemot vērā, ka mums joprojām ir vairākās nodaļās, vairākās nozarēs cilvēki ļoti izmētāti pa iestādēm, ja un lai vairāk, labāk organizētu darbu, tad, nu, vismaz, ja es būtu nodaļas vadītājs, organizētu tā, lai mani darbinieki ir man, nu, tūmā, nu, vismaz viena ēkā, tad šobrīd vairākās nozares, bet, nu, tas nav iespējams, tāpēc ir plānos. Nu, es tagad atkal varbūt ielīdīšu izpildvaras jautājumu, un tad izglītības pārvaldi būtu, tad, manuprāt, ir jāpārcelt uz bibliotekas telpām, kas šobrīd atrodas, jā, un tad šeit varētu organizēt pilnīgi citas institūcijas. Tāpēc, jo kāpēc izglītības pārvalde, vienam izglītības pārvaldēm šobrīd daļa darbinieku šeit, šajā administrācijas ēkā, daļa ir tā ēkā, ko dzimis saraksti, un tas nesekmē ne darba kvalitāti, ne arī komunikāciju. Protams, jūs var iespējams teiksiet, ka darbinieki var strādāt arī attālināti, jā, un ir darbinieki, kas to dara, bet, nu, tik un tā, tas nesekmē komunikāciju. Tad es tā teiktu, ka mēs tu piesaist finanšu vadības pilnveidi un attīstība. Vai pašvaldība ir domājusi jau iespēju, piemēram, Latvijas universitātes ekonomis piesaisti finanšu vadības pilnveidē un attīstībā? Nē, pašvaldība nav domājusi piesaistīt Latvijas universitātes ekonomistu pie finanšu vadības pilnveides. Ziniet, tie nevajadzīgs maģistra grāds vai doktora grāds vai par to, vai vienotos ar izglītībās vai kādu iestādi, nu kā piemēram, ko es jau minēju savā šajā uzrunā, vai sporta laureātā ir jāpērk ziedi, vai ir vajadzīga kafijas pauze pēc pasaka, vai nav. Tas vienkārši mūsu attieksmes jautājums, ja tāpēc šobrīd pa lielam tā ir mūsu stereotipi, jā, par kuriem mums vienkārši ir jāvienojas, jā, vai domes priekšsādātājs dodoties un sveikt kādu vai atzinības rakstu saņēmu vai ko paņem un nopērt puški pa 45 eiro vai tomēr tā te būtu atbilstoši Latvijas kultūra un tradīcija, ka to ir viena roze vai simboliski to pasniedzu šajā situ. Iespējams, ir laiks, kad tas ir jādara ar grezniem puškiem. Varbūt ir situācija, ka arī puški ir nepieciešams, un tas ir atbilstoši, kā piemēram ziedu noliekšana pie pieminekļiem. Jā, bet būtu necienīgi, varbūt mēs ietu ar vienu, divām rozēm vai dažiem pokiem attiecības pieminekļiem, bet tad tur nav vajadzīga doktora vai magistra grāds, lai šo lemtu vienkārši mūsu attieksmi un sapratni. Budžeta plānošana izmantota nulles budžeta plānošanas metode.
Pašvaldība nevar, par ko arī diskusijas, varbūt arī šajā daudz ļoti sacos, pašvaldība nevar pieņemt budžetu ar, iespējams, sapratu jautājumu, nu, ar deficītu, kā to dara valsts. Tāpēc šobrīd mēs arī parādījām, ka, ja, ka mēs plānojam struktūrālas reformas, kas mums var nest sekojošos ietaupījumu un samazinājumu, bet kamēr šīs struktūras reformas ieviesīsim, mums būs nepieciešams aizņēmums, mēs to plānojam ņemt tur un tur tādiem mērķiem. Tas nenozīmē, ka mēs uzreiz ņemsim algu maksāšanai. Nē, iespējams, mēs pārdot, no, mēs no šī kredīta saistībā nomaksāsim, pieņemsim tehniskos dokumentētas sagatavošanu un to naudu, kas bija atzēt tehniskai dokumentētas, novirzīsim citām vajadzībām. Jā. Kaut ko redzēju vēl jautājumus. Tev es neredzu. WhatsApp. YouTube. Iedos, jā, tur ir Kristiāns raksta. Jā, diena nežēlīga, smaga, veselība, izturība, dieva, žēls, palīdzība, turpmākojas darbos. Tas nav jautājums, tas ir novēlējums. Tā, ka... Jā, kāds arī raksts sanāca pirmo reizi paskatītas deputātu sanāksmi, saprotu, ka ir grūti strādāt un būt lietas kursā, ja informācija nepasniec. Iekavās uz šķīviešu ar zelta maliņu. Rodas jautājums, vai vispār deputātiem ir jāsaņem atalgojums, ja nepārmeklē sēdi un tam līdzīgas sapulces, bet vispār, jā, ne, nemet plinti krūmas. Nē, plinti krūmas neviens neplāno mest. Deputātam, protams, ir iespēja iepazīties un ir ļoti gana steidzīgi arī jāsniedz visu nepieciešamu informācijā. Protams, šis apjoms ir ļoti liels un kopējā bilde par visu ir protams, domas priekšsādētājam un izpilddirektoram. Nav taisnība, ka neviens lēmums netiek pieņemts bez domas priekšsādētāja. Es neesmu darba organizētājs, neesmu kultūras nama organizators, kurš saskaņo līdz pēdējiem sīkumiem pasākuma plānu. Es kā atdodu par balu naudu pašvaldības politisko virzienu varu norādīt tikai virzienu un rāmjos, kuros mums, ja es uzskatu, ka pie Balvas, pie Stanislava vienmēr ir jābūt Latvijas karogam, tad tas tur arī šobrīd ir. Ja es uzskatu, ka necienīgi šobrīd joprojām Balva pilsēta Stanislavs nav izgaismots atbilst ne tikai svētkos un svētku dienās, bet arī šobrīd. Tas mums ir, tas, ka ir jāsvin valsts svētki, Lāčplēšā dienā, un mums ir jāorganizē šādi pasākumi, novada svētki, mums ir jāsvin kopīgi arī 18. novembris, mums jāsvin 4. novembris, mums jāatcerās Stompaku kauja. Šajā gadā, protams, mēs izvērtēsim, kādi ir tie izdevumi un iespējami centīsimies to samazināt. Vai plānot atlaist stacijas pamatskolas darbiniekus, cik lielā skaitā? Ja stacijas pamatskolas darbinieki viņu noslodzē nebūs atbilstoši mums vienotiem kopējiem kritērijiem, tie tiks samazinti vai arī atlaisti. Par stacijas pamatskolu šobrīd, ot šajā brīdī, mēs neplānojam viņu slēgt, protams, darbinieku štatus pārskatīsim. Jā, es paņem to, tad jā. Jā, kāda viss šajā situācija ir izpilddirektora atbildībā? Jums tādi ir taču vesela trīs. Trīs ir izpilddirektors viņa vietnieki. Jā. Man te atkal jāpiebilst šobrīd... Izpildu vārā, nu, ir kaut kāda komunikācijas veids, kur
kāds ir starp izpildu varu un domas deputātiem. Jā, un jā, izpildu vara nāk ar priekšlikumiem, un mēs saskaramies ar to, varbūt kā no manis, kā no deputātiem, to, ka mums visai ir žēl, un skatīsimies, kāds nākošā gada budžets, jo cerot, ka pagājušajā gadā budžeta palielinājums bija 1,9 miljoni, un cerēt uz to, ka šajā gadā, ka minimālās algas palielinājums ir algas ir lielākas, ka iedzīvot ienākumu nodokļu, ka tā rezultātā mūsu budžets gan viss trīs kārta pie pirmā samazināsies palielinājums, tad, nu, grūti ir cerēt. Izpildu varas atbilde bija tādā, ka iespējama racionālāk un saimnieciskāk pēc vienādiem kritērijiem ir nodarbināt šos darbiniekus. Un mana kā vadītāja ir šī pilna atbildība viņam, no viņam to pieprasīt. Esmu strādājis komandā un uzskatu, ka mums ir profesionāli darbinieki visās jomās. Es neglorificēju un nesaku, ka viņi ideāli. Katram ir cilvēcīgi trūkuma nepilnības, ar kuriem mēs rēķinamies, bet viņi ir profesionāli savā darbībā. Ja tie tādi nav, tad atbilstošu nodaļas vadīt vispār direktors, jāliec visu, viņus atbrīvot un amatā un pieņemt citus vietā. Sākt un apkopēju atlaist. Apkopējām, nav sākts ar apkopējām, vienkārši apkopējums, man kā apkopējums vai sētnieki bija vienkāršāk pateikt to algu. Ja, protams, varu teikt, cik ir lietvežu vai cik tad ir citu darbinieku darba apjoms vai IT speciālis, cik ir apkalpo tīklus, ja, un tad cik tā noslaba varbūt nebija veiksmīgs piemērs, man domas sēda attiecību uz IT speciālistu, ja, bet man, nuprāt, šobrīd, un es esmu sazinājusi ar IT nodaļas speciālistu, savulāk esam piekopuši tāda, ka IT nodaļā, ne nodaļa, bet speciālis bija, nu vai tā administrācija, vai tas ir domē, ja, un šis speciālists apkalpoja arī izglītības iestādes, tāda man ir praksa un pieredze, un man ir IT nodaļas vadītājs apliecināja, ka viņi spēs veikt arī šādu apkalpošanu. Pēc tam tikko bija, protams, ārpus Latvijas, ja, un man, es nespēju parakstīt dokumentu, tāpēc, ka sistēma nedarbojas, un mēs pieslēdzamies lidostā ar IT speciālistu, un viņš man sakārta visu nepieciešamas darbības, viņam nav jāsaš arī kabineta blakus un sakārtot datorus. Protams, man ir jābūt elementāram IT zināšanam. Kristiņ, es domāju, ka tikšu mājums. Kā jūs panot atdot 1,4 miljona patēriņa 1,4, ja? Ā, piedot, 2,4, ja, 2,4, ja. 2,4 patēriņa kredīvu samazina darbinieku algas uz 20% samazinas arī iedzot ienākumu, nu, iemaksas pašvaldību budžetā. Refinansēsiet, jā. Šis piedāvājums attiecība uz tāds samadabrīnu kaugas, šis 20%, es domāju, ka jautājumu, tas, kas uzdeva jautājumu, minēts tā kā pārēt uz četrām darba dienām. Pārēt uz četrām darba dienām, jā, ja mēs tā arī izdarīsim, bet es cenšos arī vēlreiz jums teikt, tas būs viens no pēdējiem risinām, ko mēs plānojam arī darīt, ja mēs kurā brīdī netiksim galā ar tieši finanšu plūsmu. Finanšu plūsmu, tas, kas šobrīd regulē, tas tā tendence, kas šobrīd, nu, šodien no rīta, pieņemsim, bija neapmaksāt 750 tūkstošu eiro pavadzīmes, ja prēkina, ja salīdzamā pieņemsim ar gada sākumu 500, dažas nedēļas, nu, dažas pirms nedēļas, tas bija 400 tūkstoši pavadzīmu. Nu, sekojam līdz tā tendence parādās. Iespējams, tāpēc, ka mēs esam šajās dienās samaksājuši procentus 220 tūkstoši eiro. Tas ir kādu pavadzīmu novirzījis samaksāt vēlāk.
Jebkurā gadījumā šobrīd skatoties, ja mēs pieņemam vienādus kritērijus darbinieku noslogotības, tur ir rezerves, ko mēs varētu sekt, ietaupot tāpat arī institūciju iestāžu reorganizāciju. Izglītības pārvaldes vadītāji ir, un speciālisti ir jau piedāvājuši arī šo profesionālu ievirzes skolu apvienošanu. Mēs esam apvienojuši gan jauniešu centrus. Tagad ir viena iestāde ar vairākām realizācijas vietām. Ir tikko šodien apstiprinājums veicu Agnes ir iemam amatu. Šādi mēs esam rīkojušies arī ar sporta skolu. Šogad plānojam to izdarīt arī mūzikas un mākslas skolu. Tikai gan sadalot nozares, kā mūzikas nozare būs atsevišķi mākslas skolas nozare būs atsevišķi ar tām realizācijas vietām, kādas ir bijušas līdz šim. Tāpat arī par izglītību kultūras iestādēm. Šobrīd kultūras pārvalde, jā, pēc šīm skaļiem paziņojumiem tātad un emocionālajām refleksēcijām ir tātad vakar, ne vakar vai aizvakar saņēmu vēstuli, kur piedāvā slēgt divas, manuprāt, kultūras iestādes un šos pienākumus organizēt kultūras pasākumus, uzticēt citiem blakus esošiem kultūras namiem un iestādēm. Viens no piedāvājiem, protams, ka šobrīd ir arī pārunās, tātad, ka kultūras nami varētu pāriet zem viena jumta, bet tas ir gan nozeres, gan arī deputātu lemšanai. Par darbinieku samaz attiecībā par noslogo, bet tas gan ir izpildu varas jautājums. Kāda ir reāla iemesla, kas izraisījuši šādu situāciju finansālo, vairs neatkārtošos, lūdzu paskatieties vēlreiz. Tātad tas pirms, vispirms tas, ka ir nepietiekams finansējums pašvaldību funkciju nodrošināšanai. Mums uzliek par pienākumus, kā piemēram, deinstitucionalizācija un daudz kas cits, minimālu algas lielumu. Protams, ir jāpiekrīt arī tam darbiniekam, skaits, ka tāpat tās algas ir zemas. Jā, un vienīgais, kas kaut kādā veidā kompensē šo sadārdzinājumu, arī ko mēs redzam veikalos un citos pakalpojumus, šī minimālas algas celšanā, tāpat ir tālu no tā, kas būtu jāsamaksā darbiniekam, jo biznesa, ja mēs skatāmies, tās algas ir krietni līdzīgā mērogā specialistiem. Jā, mēs varam salīdzināt, kā piemēram attīstības nodaļas, ja projekta vadītāju nodaļas speciālistu atalgojumu salīdzinām ar kādu privāto biznesu. Nu, es atļaušos, reiz divi biznesā ir lielāks atalgojums nekā mūsu speciālistiem. Tāpat arī šis atalgojums, kas saistīts ar darbiniekiem, tad citur Latgalēs ir krietni lielāks. Jā, un šobrīd arī mēģinot kaut kur samazināt, ietaupot. Jā. Protams, ir jāpārskatā, visu varbūt ir kaut kur nozarē, bet katras nodaļas vadītājs. Vai šāda situācija ir bijusi tikai Balvos? Nē, es zinu, ka blakus esošos novados pašvaldības vadītājs ļoti vienkārši un demokrātiski, nedemokrātiski pateic tā, tur, kur ekonomika attīstās krietni labāk nekā pie mums uzņēmē darbības, tev katrā nodaļa ir jāsamazina pa vienam darbiniekam. Mēs šādi neesam vienkārši, mēs iziesim šo filtru un tad skatīsimies, kādi kopēc. Bet mēs redzot arī šķatus sarakstus, ka mums ir rezerves un arī līgai, kā uzpūsties štati. Jā, varbūt var rasties, ka te uzpūšties, bet ja mums ir rezerves, kuru mēs varam paskatīt, pārvērtot darbinieku noslogotību. Un pamatā, varbūt, kas šodien arī netika runāts, mēs skatīsimies uz pašvaldību pamat funkciju nodrošināšanai. Vai šis viens, divi vai trīs darbinieki, kas iestādas tādai, vai
ja viņš tiks algots vai netiks algots, vai iestādē spējs vai nespējs veikt savas funkcijas. Ja spējs, un mēs varēsim darbu turpināt, būtiski nepasliktinot kvalitāti, nu, ja mēs samazinām, kuru darbu, kaut vai sētnieku, ja mēs samazinām sētnieku, teikt, ka pilsētā vai ciemats paliks tīrāks, nu, būtu pārlieku teikt optimistiski. Mēs varam atrast citus iespējas, ka ir pašvaldības, kas vispār atteikuši no sētniekiem un uzkop tikai, tas, ko var uzkopāt tehniku. Viļakas pilsētā līdz nebija vispār sētnieku. Šobrīd tur ir viens sētnieks uzkopāt. Protams, tur ir strādāja arī cilvēki, kas tiek algot no sabiedriskiem darbiem. Jā, tik un kā sētnieki un kā štatā šie darbinieki nebija. Vai tā, te man tik krīt un krīt. Vai nodu buģi izstrādīja izmanto, tā nesapratu, jā, tā, vai neredzīgu biblioteku, vai neredzīgu biblioteku, kuru paņemat no valsts, tiek saglabāta. Neredzīgu biblioteku, kas paņemat no valsts, tiek saglabāta, un arī tiek saglabāts finansējums šīs bibliotekas uzturēšana ar prasa līga. Tā, cik tagad ir pūkstens četri. Jā. Mīļie draugi, mīļie skatītāji, varbūt varam vienoties to, ka šo tiešai es turpinātu līdz pulksteni 16. Un tad 16. Tomēr mēs beigtu un tad tiktu vienotos par kādu nākumu. Redzu, ka Kristians atkal raksta jautājumus, mēģinušu to atbildēt. Paldies viņam par šo atbalstu. Jā. Kā sanākās, ka 70% visa budžeta aiziet algām? Jā, pašvaldībās institūcijas ir pakalpojumu sniedzēji. Mēs sniedzam pakalpojumus tādā ziņā, ka administrējam, ka organizējam mācību procesu, kā piemēram mācību procesu vai pieņemam, saņemam dokumentu. Un vai 70 vai gan vairāk nekā 70% visu izdevumu, tie nav degvielas, kas ir nepieciešami šo darbinieku vai tie būtu skolotāji vai tie būtu vai tie būtu administrācijas darbinieki vai jaunas centra speciālisti, ir atalgojums. Ir nepieciešams vienam darbiniekam dators, siltums, kabinets, galds, kas nomortizējas pēc 5-10 gadiem un vairāk nekas nav, varbūt kā degviela aizbrauktu kaut kur pie pamata, tas ir atalgojums. Un ja mēs šobrīd runājam, ka mums budžets ir jāsamazina tūkstošus un miljonos, mēs runājam pamatā tikai par darbinieku, ja kā būtu līgā teica, uzpūstošu štatu rēķina. Kur ir uzpūsta vai kur nav uzpūsta, mēs, protams, skatīsimies, ja tur ne visur ir vienādi, bet jā, protams, ir, kur štati ir palielu. Kāpēc? Tāpēc ir dažādi bijušas pieredzes. Šobrīd ir jāizvedot taisnīgs modelis, vai ja štati tiek samazināt, vai darba apjoms, ne darba apjoms, bet darbinieku apjoms samazinās, tie uz vienādiem principiem ir. Protams, katra iestāde institūcija ļoti atšķirīga ir. Jā, tā, jūs visu laiku runājat par skolas slēgšanu un tehnisko darbinieku samazina, bet ne administrācijas, kas nākošajā gada izmaksās vairāk kā 1 000 000 eiro. Arī administrācijas darbinieki tiek samazināti, kā tehniskajā nodaļā, tur pat divi darbinieki, un es tagad neņemšu uz konkrēti minēt, kurā nodaļa un ko, kas tiks samazināts. Ja, un ja nodaļā, tikko arī mēs runājam, arī ar līgas jautājumu par nekustamo īpašumu nodaļu, tur ir 3 vai 4 darbinieki, tad, un bez tam vēl mēs saņemam pārmetumus, ka mēs nevaram laicīgi nost, ne tāpēc, ka šie darbinieki ir bezatbildīgi un nespēj atbildēt, nē, pretēji, ka ir pietiekoši daudz darbu, es sagatavu kvalitatīvu dokumentu.
Nu, redzot to tendenci, kad arī gribas te ironizēt to, kā sabot šobrīd, kā mums notiek, nu, kur no juristiem gan šogad pietiks darbā, ja mēs šādi turpināsim veikt saraksti un viens par otru sūdzēties. Ceru, ka tā nebūs. Es minēju tikai par tehniskajiem darbiniekiem. Ir, protams, ka atšķirīgas situācijas arī tehniskajos darbiniekos, ir pārvaldes un struktūrās, kur ir, piemēram, skolā vai kāda cita institūcija ir viens tehniskais darbinieks, ir kur divi, ja tad arī šie tehniskie darbinieki būs, bez vienāda principa mēs iziesim, kur ir pārvaldē, kur ir trīs vai četri traktoristi, ir kur būtu viens vai neviena. Tad, un tajā pašā laikā varbūt ir, ja mēs pērkam pakalpojumus sniega un ceļu uzturēšanai, tāpēc ir pēc vienādiem kritērijiem, šī kritērija iespējama ātrāk tiks sagatavoti, izdiskutēt arī deputātiem un arī pēc šiem kritērijiem var arī darbiniekus. Kristians atkal kaut ko rakstā, gribas teikt pēdējais jautājums, jā. Tas, kā pagājušajā, vai ceļa stāvoklis pavasarī būs tāds pats, kā pagājušajā gadā. Maršruts Viļaka balvi un balvi, tātad Viļaka balvu novads ceļa zīmē. Nesapratu ceļa zīmē, vai pastiprināt uzmēju tiks pievērsta šiem posmiem. Viļaka balvi un balvu novads, nu jā, ceļa, sapratu ceļa zīme, nu sīta, tātad balvu ceļa, ne, litene patiesībā, tas ceļa posmas, tātad aizpagājušajā gada šiem ceļa posmiem tika uzlikta vienkāršota rekonstrukcija, respektīvi šis puzdu atgales asfaltai ar škembām, kur pēc tam pagājušajā gada pavasarī daudzie neskaitām mašīnām stiklus ārā. Tātad ceļa posmas, kas ir litene, balvi. Mēs cerējām, ka to projektu uzsāks šajā gadā, bet balstoties uz Latvijas valsts ceļu programmu, tātad šis ceļa posmas šajā gadā plānos tikai uzsākt izsoli un atrast būvnieku, kas varētu būvēt šis projekta realizācija pavirzījās par vienu gadu uz priekšu, tātad varētu uzsākt nākošajā gadā šī ceļa posma, tā skaitā arī kubuve balve velo ceļiņš, bet ja es runātu par ceļo posmu Viļaka balvi, tad tas vēl vismaz pa gadu tālu. Tātad šajā gadā būtiski uzlabojumi šajā ceļa posmā nebūs. Kā mums to informēs Latvijas valsts ceļš? Šis ir Latvijas valsts ceļš. Ja nu vienīgi balvi Viļakā, tomēr mums sanāks, panāks, mēs varēsim vienoties ar varām un satiksmes ministriju, jo tātad noda apvienošanas brīdī šis ceļš balve Viļaka, ka tik ļauts atmestu teritorijas reformas ceļu sakārtošanas programma, kura šobrīd nav, nu, daudz kur nav būtiski pavirzījuši. Ja šo ceļu remontu balve Viļaka, ka nofinansēs no šīs programmas, tad ja respektīvi atrodot citu finansējumu, tas, kas šobrīd ir Latvijas valsts ceļam pieejams, tad iespējams viņu arī šogad remontēt. Pagaidām no varam, no Ingas Bezmes, neesam saņēmuši tādu atbildiņu, skopīgi runāsim, tāpēc, ka daudz, bet kruva atgalē ir līdzīga situācija, ka šī atēra ceļa, tā skaits Tilža Baltinā, nekur no bez būtības pavirzījies. Ja balve Viļakā ir tehniskā dokumentācija, tad ar skumi jāsacina, ka Tilža Baltinā vispār pat nav uzsākta projektēšana. Pēdējā divi. Kristians saka pēdējā. Kas notiks ar ēkām Žīgu un Vidučos, ka tiks slēgtas skolas? Viens no variantiem, ko mēs runājam arī par Žīguru, un, nu, Viduču varbūt īsti ne, bet par Žīguru vidusskolas, pat Žīguru pamatskolas ēkām, aicinātu arī Žīguru iedzīvotājs runāt arī pensionātāji, sociālās mājas vadītāju, par mēs jau
pirms šīs reformas runājām, ka slēdzot skolu, mēs varētu izveidot tur arī pansionātu. Šādas ieceres ir bijušas, vai šis jautājums ir joprojām aktuāls, jo zinām, ka sociālās aprūpes centra ēka, kas ir Viļakas pilsētā, tehniskais stāvoklis nu, nav no labākajām. Tur savulaik tika ieguldīti ļoti daudz līdzekļu, bet tik un tā tas ēkas nesošās, nu, vienkārši koka konstrukcija nolietojās. Kāpēc nav tā? Par viduču, par skolas ēkums kopē ar kopienu jārunā, pieņemsim, mēs esam bijuši runājuši ar Krišjāņu pamatskolas ēku kopā ar kopienas pārstāvjumies. Mēs redzēju, ka arī tika ievēlēt, manuprāt, ka Krišjāns ievēlēt arī iedzīvotu padome. Ja tad šo risinājums mēs esam pēc viņu ierosinājuma mēs esam lūguši arī izvērtēt, cik varētu izmaksāt šīs ēkas noma, ja, un esam saņēmuši atbildi, ja nemaldos, tad tie 19 eiro centi par kvadrātmetru, kas, nu, manuprāt, ir gan adekvāta ceļa, lai mēs runātu par uzņēmējdarbību, ja tur bija arī piedāvājums, gan kā uzņēmējdarbības jautājumus, kad kā uzsākt uzņēmējdarbību, gan arī šī sporta zāle, kas ir nepieciešama priekš iedzīvotēm. Viduču pamatskolas sporta zāle, manuprāt, tā būtu jābūt pašvaldības pāraudzībā, lai iedzīvotēm būtu iespēja sporta nodarbībām. Protams, tur jārisina kopīgi arī par apkures sistēmu, jo apkures sistēma ir ļoti novecojusi, un vai mums ir vai priekš sporta zāles tikai jākurina būtu visas, ko pieļauju, ka ne, ja mēs neatrodam nomnieku un cilvēku, kas var izmantot. Tāpēc šobrīd mums būtu kopīgi uzreiz jau jārunā par to, kādas ir ieceres arī kopienas pārstāvjiem, jeb cilvēkiem, kas dzīvo te. Jautājums, kāpēc nav agresīvākas retorikas valsts nodeva? Valsts virziena ir agresīva. Man ir asaras beigušās, runājot gan ar finanšu ministriju, gan ar visām šiem lietām. Atbilde ļoti vienkārša. Pašvaldība šajā gadā tātad pašvaldības budžeti pieaug par 7,9%, tātad valsts budžets pieaug par 7,8%. Redziet, jūsu budžeti pieaug. Tas, ka šobrīd ir pašvaldības, kuras iedzīvotāju, jūs varat paskatīties ar iedzīvotu skaitu nauda, kā pierīgas pašvaldības vienu iedzīvotāju saņem pēc visas izlīdzināšanas, visiem nodokļiem saņem 1400 eiro uz iedzīvotāju, un balvu noda pašvaldības saņem uz vienu iedzīvotu 950 eiro. Tas nav taisnīgi, ja uz iedzīvotu skaitu, ja mēs skatām, ka vidēji uz iedzīvotāju Latvijā, tātad šī pēc finansējumu, ko saņem pašvaldība, ir 1050, tātad šī uz iedzīvotu 100 eiro atšķirība, mums papildus budžetā būtu devuši 2 miljoni eiro pagājušajā gadā, un šogad mēs pie šādas situācijas nebūtu nonākuši. Situācija medijos. Kā vērtēt jūsu partijas bieda Rūtas Cibuļas noda priekšnieka krēslā piemērošanas sociālos medijos? Iespējams, ka Rūtai šis krēsls jutās pietiekoši ērts. Vai viņa plāno kļūt par vai šādu sociālo tīklu publikāciju viņa plānoja kļūt par, vai gribēja kļūt par valu noda vadītāju. Drīzāk teišu, ka nē, nekā jā. Nu.
Grūti nokomentēt viņu. Protams, vai, ja jūs jautājsiet, vai tas bija saskaņots ar mani, jā, es zināju par viņa šādu publikāciju. Paldies par jūsu pacietību, un es pie pulksteni 16:02. Vēlreiz paldies visiem par atbalstu, paldies visiem, kas šajā nedēļā radīja man tik lielu publikāciju, tik medijos. Nekad nebūtu cerējis, ka mēs spētu Balnoda pašvaldība spētu apmaksāt Latvijas televīzijas žurnālistu klātsamību domes sēde. Paldies visiem par sekojam līdz notikumiem. Ja ir iespējams šādas tikšanās biežāk, es ar to darīšu par biežumu, par regularitāti mēs vienosimies kopīgi. Vēlreiz paldies, bet manuprāt šādas vēl tomēr translēšu no savā Facebook profilā, jo, nu, lai šeit arī nesaņemu to, ka šeit tiek izmantoti valsts un pašvaldība resursi. Šajā gadījumā šeit telpā es trīs domes darbinieki, kur es runāju par budžetu. Tāpēc šobrīd atļauju šo preses, sauksim par preses konferenci par budžeta. Par budžetu. Paldies visiem, kas šajās dienās saņem atbalstu un lai. Laiki nav svarīgi. Svarīgi ir cilvēki. Ticu, izdarīšu visu, lai mani darbinieki un novada iedzīvotāju dzīvo labāk. Esmu stipris, izturēšu, jo katram cilvēkam Dievs dod tādus pārbaudījumus, kādus tas spēja panest. Paldies!